Šī ir Džesika, nepilnus 6 mēnešus veca. Lai gan viņas saimnieks to pat neplānoja, viņu turēt pie ķēdes aizliegts ar likumu, jo no šā gada jūlija nedrīkst pie ķēdes turēt suņus, kas dzimuši pēc pērnā gada 31. augusta. Tos, kas dzimuši agrāk, šīs izmaiņas neskars. Vecie suņi nevar tik ātri mainīt paradumus, un nekas traks nenotiks, ja vecie suņi ar vien tiks arī siet ķēdē, lai neklejo riņķī. Cilvēki mēdz domāt, ka tas attieksies uz visiem suņiem, un pie ķēdes dzīvojošos suņus, it kā radinot pie brīvības, ļauj viņiem aizbēgt. Tas esot izplatīti Latgalē, saka veterinārā ārstu biedrībā. Dzīvnieku tiesību aizsardzības pārstāve norāda, Latvijā ir mājdzīvnieku pārprodukcija, to ir pārāk daudz. Dzīvnieku pavērošanas jautājums ir jārisina, jo dzīvnieku pārprodukcija tiešām ir ļoti liela, un to jūs varat redzēt arī visādos sludinājumu portālos, visādos sociālo tīklu čatos, kur piedāvā gan par simbolisku samakstu, gan par lielu samakstu, gan vienkārši atdošu. No jūlija spēkā būs izmaiņas, kas suņiem, kaķiem un mājas seskiem atļauj vienu mazuļa metienu gadā, un lai dzīvnieku pavairotu, saimniekam jābūt apmācītam mājdzīvnieku labturībā un aizsardzībā. Turklāt saimniekiem dzīvnieku pavairošana būs jāreģistrē mājdzīvnieku reģistra datu bāzē. Izmaiņas paredz arī kaķu un sesku čipēšanu un reģistrēšanu lauksaimniecības datu centrā. Dzīvnieku pārdodot, būs jānorāda konkrēta informācija, tostarp arī čipēšana un reģistrācija. Pārējie sludinājumi tiks dzēsti, ja? Un mēs ceram, ka līdz ar nespēju pārdot savu produkciju, arī tātad pavairotāji noteikti pārskatīs savu attieksmi pret dzīvnieku pavairošanu. Dzīvnieka pārdevējiem būs arī jāsniedz jaunajam īpašniekam rakstveida informācija par dzīvnieka uzvedības un turēšanas īpatnībām. Biedrībām un nodibinājumiem, kas nodarbojas ar dzīvnieku glābšanu un aprūpi, līdz gada beigām būs jāreģistrējas kā patversmē. Kas to viss kontrolēs, jā? To sistēmu, jo būtībā atradīsies tāpat tās cilvēki, kas to noteikti ignorēs, un būtībā arī nepietiks tik daudz tie speciālisti vai tik daudz tie veterināri inspektori, kas varētu to visu kontrolēt. Pat laban paredzēts, ka jaunās kārtības uzraudzībai lielākas pilnvaras būs gan valsts, gan pašvaldību policijām un citām pašvaldību administratīvajām inspekcijām. Artūrs Oļševskis, Olafs Perševits, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.